ceturtdien vēlu vakarā kļuva zināms, ka ir atrasts protestu dalībnieks Dmitrijs Bulatovs. Par viņu nebija nekādu ziņu 8 dienas. Tad arī kļuva zināms, ka viņš ticis ārkārtīgi nežēlīgi spīdzināts. Par to uzzinājām jau pēc pusnakts, atrodoties kādā no protestētāju teltīm Kijevas centrā. Portālam Kijev 24 LV tur satiktie cilvēki teica, vai jūs tagad saprotat, pret kādu varu mēs cīnāmies. Меня зовут Заряна. Я из города Коломыя на Украине, это Ивано-Франковская область. Это красивый город, маленький красивый город. Приехала я сюда, потому что мне не все равно. Не все равно, как издеваются над людьми, мне не все равно, что наших детей избивают, убивают, потому что мы мирный народ, мы всегда были мирным народом. А здесь творится просто беспредел. Šajā teltī, kurā mitinās no rietumu Ukrainas Kolomejas pilsētas atbraukušie cilvēki, valda pārliecība, ka aizvien vairāk cilvēku varot nostāties revolūcijas pusē. Вот я приходила на Грушевскую, я стояла без каски, без бронежилета, без ничего. Возле меня взрываются гранаты. Но это нормально? Нет, это не нормально. Поэтому я здесь, и поэтому все здесь поэтому. И ещё больше будет, чем больше они будут нас давить, тем больше здесь будет народу. Kādā citā teltī, kur izmitinājušies ukraiņu nacionālistu organizācijas UNA un CO pārstāvji, dzirdēju apstiprinājumu, ka valdība noziegumu veikšanai nolīgst krimināli sodītas personas. Есть информация, что они состоят, как бы, скажем, из бывших зэков, которых выпускают специально, и милиция их берёт к себе на работу, как порядки вещей берёт к себе на работу и устроят они вот эти беспорядки, вот эти акции, в прямом смысле, скажем так, бандитские разбои. Ar tādiem noziegumiem kā pret Dmitriju Bulatovu, Ukrainas vara var panākt tikai vienu. Aizvien vairāk ukraiņu pievienosies protestētājiem Kijevas centrā. Radio Svoboda žurnālisti Bogdana Kostjuka pastāstīja, ka dusmīgi esot visi. Arī žurnālisti, kas ieguvuši pierādījumus, ka valdība acīm redzami devusi rīkojumu uzbrukt žurnālistiem, sasist viņu aparatūru un iebiedēt. Taču tas neizdosies, žurnālisti kļūstot vienīgi dusmīgāki. Ja vara neatteiksies no nepārdomātiem soļiem, protesti tikai palielināsies. Ещё несколько подобных телодвижений со стороны власти, я думаю, что на юге и на востоке протесты против использования властными институциями силы могут усилиться и не на пользу власти. Piektdien revolūcijas galvenajā nometnē aizritēja, varētu teikt, ierastajā kārtībā. Dažas kaujinieku grupas, kas bija pavadījušas vairākas dienas augstumā, devās mājās atpūsties. Bet citi pavisam svaigiem spēkiem stājās viņu vietā. Savukārt politiski galvenās aktualitātes bija prezidenta Viktora Janukoviča došanās slimības atvaļinājumā un divu opozīcijas līderu Kličko un Jaceņuka došanās uz Vāciju, kur viņiem paredzēta tikšanās ar ASV valsts sekretāru. Vēl lielu uzmanību izraisīja Ukrainas aizsardzības ministrijas aicinājums prezidentam nodibināt kārtību valstī, ko iespējams saprast kā aicinājumu pasludināt ārkārtas stāvokli. Ats Klimovičs, Raits Valainis, portāls Kijev 24 LV no Kijevas, Ukrainā.